Kas nav apspēkam, bai-bai brokai, to var Gulams Mohammads Gulāmī. Tā varētu raksturot situāciju, kas izveidojusies krāpšanā un dokumentu filtrošanā apsūdzētā uzņēmēja Gulāmī tiesvedībā. Pretēji brokas lietai, kuru nevarēja izskatīt attālināti apsūdzētās prombūtnes dēļ, Gulāmī gadījumā viņa prombūtne netiek uzskatīta par šķērsli lietas iztiesāšanai un uzņēmējs, kurš izvairās no soda, varēja liecināt. Un plašāk zina stāstīt Zandozo Balone. Šajā tiesas zālē tiek tiesāts uzņēmējs Gulams Gulāmī par krāpšanu un dokumentu viltošanu. Viņš sēdēm pieslēdzas attālināti, taču prokurorei un cietušajai pusē ir šaubas par apsūdzētā atrašanās vietu. Šodien mēs iebildām, ka ir šīs ziņas, ka persona atrodas ārzemēs un ir izsludināta meklēšanām, bet tiesa uzskatīja, ka tas nav pietiekami. Ticami, ka Gulāmī bēguļo. Es uzstāju to, ka viņam ir jāpasaka, kurā valstī viņš atrodas. Viņš teica, ka viņš atrodas Latvijā, bet nekonkretizēja konkrētu vietu. Bet pēc tam jau pats runājot un gari plaši stāstot, viņš pats minēja šādu teikumu, tad, kad es atgriezīšos Latvijā. Līdz ar to tas jau norāda to, ka viņš nav Latvijā. Pret Gulāmī attālinātu dalību tiesas sēdē iebilda arī cietušās puses advokāte. Mēs pret to iebildām, jo ir senāta kopsapulces lēmums, kur bija pateikts, ka videokonferences režīmā var piedalīties tikai esot Latvijas Republikas teritorijā, bet tiesnesī bija cits viedoklis, jo tiesa uzskatīja, ka tas nav videokonferences režīms, tas vienkārši ir atvieglot piedalīšanās procedūra caur Teams programmu. Uz to, ka Gulāmī visticamāk atrodas ārpus Latvijas, norāda informāciju, kuru Latvijas televīzijai sniedza Rīgas rajona tiesa. Proti tā tiesa, kura lēma par nepieciešamību Gulāmī izsludināt meklēšanā. Pārbaudot tās deklarēto dzīvesvietu, konstatēts, ka iespējams persona atrodas ārpus Latvijas. Pie norādītajiem apstākļiem tiesnes uzskatīja, ka persona ir nepieciešams izsludināt meklēšanā. Kāpēc Rīgas pilsētas tiesas tiesnesi Agita Dmitrenuka, kuru iztiesā nulē pieminēto kriminālu lietu par krāpšanu un dokumentu viltošanu, uzskata, ka Gulāmī tomēr ir Latvijā, varēs uzzināt neagrākā pirmdien, jo tiesnesi pašlaik atrodas lēmumu pieņemšanas procesā un ir aizliegts viņu traucēt, lai noskaidrotu argumentus. Precīzāku informāciju, piemēram, par Gulāmī iespējamo atrašanās vietu nevarēja sniegt arī Reinis Grandāns, kurš ir Gulāmī aizstāvis šajā lietā. Atgādināšu, ka citā tiesvedībā, kurā uzņēmējs Gulams Mohammads Gulāmī bija apsūdzēts par kokvilnas kravas piesavināšanos, uzņēmējs ir notiesāts ar brīvības atņemšanu uz 6 gadiem un 4 mēnešiem. Spriedums ir stājies spēkā, taču Gulāmī no soda izciešanas izvairās. Zandozo Balodis Andris Polis, Latvijas televīzija.